Daudzi, kuri ļoti gaida kalendāro gadu mīju, droši vien jau ir sākuši, līdz tai skaitīt ne dienas, bet stundas vai pat minūtes. Varbūt to dara tik kaismīgi, kā pat aizmirst vēl divas dienas, tomēr godam jānodzīvo 2016. Gadā. Taču vairs atcerēties, ka aizējošais ir bijis garais gads. Un iespējams ar to arī saistāmas dažādas negācijas, kas ir piemeklējušas visu pasauli. Lai kādi būtu ticējumi vai novērojumi, garā gada būtības sakņojas precīzajās zinātnēs astronomijā. Un tāpēc mēs sasniegumus un atklājumus, kā arī izaugsmi un kritumus, ko esam piedzīvojuši šorīt, vērtēsim sarunā ar fiziķi Latvijas Universitātes fizikas un matemātikas fakultātes asociēto profesoru Vjačeslavu Kašejevu. Labrīt! Labrīt! Labrīt vēl vecajā gadā! Bet ja par aizējošo gadu mēs runājam un precīzajām zinātnēm, tad viens notikums mums noteikti jāpiemina ir vakardienas kontekstā jūs kolēģis Eiropas gada cilvēka titulu Andris Ambainis ir saņēmis savā. Absolūti, tas ir milzīgs prieks par profesoru Andri Ambaini un labs piemērs tam, ko jūs man jautājat vakardien Twitterī, piesakot šo interviju, vai domu spēks var pārvērsties praktiskā enerģijā. Nu, ja mēs tā tēlēni iztēlojamies, tad tā ir ļoti vienkārši fizikas formula. Lai spēks novestu pie enerģijas izmaiņas, tam ir jāpastrādā darbs, un tas prasa noietu ceļu. Un tas ceļš, kuru nogājis Andris Ambainis un viņa izveidotā 10 gadu laikā kvantu skaitļošanas skola, ir tiešām kaut kas patiesi iedvesmojošs gada nogalē. Un kas man ir sevišķi uzrunā, ka pirmo reizi Eiropas gada cilvēka titula vēsturē, kas jau kopš pagājušā gadsimta sniedz, tā piešķirta nevis politiķim, mūziķim vai sportistam, bet zinātniekam. Vai tas raksturo to, ka šīs dabas zinātņu popularitāte vai loma novērtējums sabiedrībā aug no gadus gadu? Es, protams, nebūšu tas objektīvākais vērtētājs, bet man ir sajūta ir ļoti pozitīva. Tā interese un vēlme iet eksakto ceļu ir jūtama tiešā saskarsme ar mūsu nākošajiem studentiem, nākošajiem zinātniekiem un nākošajiem prēmiju laureātiem. Bet runājot par šo, par aiziešu 2016. Gadu, es patiešām pēdējā laikā no diezgan daudziem savām paziņām esmu dzirdējusi, ka nu, šitas jau bija garais gads, un tāpēc te ir gan daudz zvaigznes ir mūžībā aizgājuši, gan dažādas nelaimes notikušas. Nu, mēs arī ārvalstu portālu apskatā šorīt stāstījām, ka daudzi uzskata, nu, viens no šausmīgākajiem gadiem pēdējo laikā vispār, ka tik daudz visādas likstas un ligas ir bijušas. Jā, un tad cilvēkam vajag vienmēr atrast iemeslu, ne? Un cilvēki ir vērsušies pie zvaigznēm, meklējot iemeslu savām dienām vai nedienām, lūgt, cik to uztvert nopietni, ja teiksim, ar tādu veselīgu smīnu, tad jau nekādu neko ļaunu eksaktajām zinātnēm nenodara, bet es teiktu, kas ir sevišķi īpaši sagaidot jauno gadu, runājot par garo gadu. Nu, visi zina, ka tur iespraust ik pa 4 gadiem tā ekstra diena, lai zemes rotācija ap savu asi saskanētu ar saules rotāciju ap savu. Un tas liek arī cilvēkiem nepareizi sarotēt. Viņam nepareizi satikšanās, nepareizi tad, notu dzīvē. Lai nākamajā gadā tā rotācija būtu precīzi pēc pulksteņa, ievērojiet, ka tieši pašā pēdējā 2016. Gada minūte būs nevis ar 60, bet ar 61 sekundi. Jo bēda ir tāda, ka zemē rotē arvien lēnāk, un laiku pa laikam jāiesprauž šīs pavisam īpašas sekundes, un tieši tāda tiks iesprausta starp 2016. Un 2017. Gadu. 23, 59, 60. Nu, kur nu vēl tāds prieks, tāda laimes? Nu, galvenais noteikti prast liederīgi izmantot šo papildus sekundu. Pa nē, nu tā. Tā var ekstra ievilkt elpu un nopriecāties. Bet kā jums pašam ir bijis 2016. Gads? Nu, vai var tā arī vilkt paralēles ar būšanām, nebūšanām, vai esat pāri? Nu, es cenšos pārāk nepaļauties tādai kaut kādai masu noskaņojumam, ja, un fokusēties uz tām lietām, kuras pozitīvas. Ir noslēdzies viens liels Eiropas pētniecības projekts, kurā mēs piedalējums noslēdzies ļoti veiksmīgi un dot pamatu pieteikt jaunus projektus. Tagad tā man apņemšanās nākamajam gadam, tad daudz no tā, kas ir sastrādāts, tad novest jau līdz tām lietai, ko var parādīt pasaulē un lepoties un iet tālāk. Lūk, protams, tā globāli domājot, joprojām tā saruna, kura mums bija šeit gada sākumā par gravitācijas viļņu atklāšanu, nu, ir tādu ilgstošu prieku un siltumu rādam. Nu, un arī augustā mēs runājam par filmu Kvanta Kots, kas varbūt ir iezīmējis arī šo gadu jums tīri personiski dažādām pirmizrādēm. Tā ir tāda ļoti, ļoti neparasta parādība, droši vien, jā, ne katru gadu par tevi uzņem kādu filmu.
Lūk, es ceru, ka skatītājiem tā ir patikusi, bet to es vērtēju drīzāk kā tādu ļoti, ļoti neparastu kultūras parādību. Bet, jā, savukārt, ja mēs runājam par zinātni pasaules globālā mērogā par 2016. Gadu, vai atklājumi, kas šogad ir nākuši tie soļi atklājumiem, kļūst tādi platāki, ievērojamāki? Nu, tas ir tas, ko mēs vienmēr sagaidām. Lielais, plašais solis. Ja? Rudenī tika paziņots Nobeļa prēmijas fizikā, jau man daudz jautāja, nu kā tad tā, kāpēc neiedēja par gravitācijas viļņu detektēšanu. Ja mēs atceramies to stāstu, tad, protams, tur tie jauni atklājumi vēl ir priekšā, tas lielais prieks, ka mums tādi viļņi ir pieejami. Bet savukārt tas, par ko iedēja šī gada Nobeļa prēmiju, viņš man kā fiziķim, teorētiķim ir tāds liels gandarījums, jo tas iedos tiešām teorētiķiem, Daulesam, Kösterlīcam un Haldeinam, kuri atraduši neparastas matemātikas pielietojums fizikā. Un es jums kaut ko esmu atnesis, lai to parādītu, jo nekas nav tik... Papīra lapiņa. Papīra lapiņa. Šī ir vienkārši garlaicīgi divdimensionāla papīra lapiņa. Tāpat kā mūsu telpa, kad viņa ir trīsdimensionāla, tad kvantu daļiņām nav sevišķi daudz izvaļa. Nu, vai tu esi daļiņa, vai nu esi vilnis, vai nu fermions, vai nu bozons. Tas atcīt ļoti ierobežotas iespējas. Tas, ko šī gada fizikas Nobeļa prēmijas laureāti bija ar savu matemātisko prātu atklājuši, ir, ka varbūt tādas citādākas telpas, piemēram, ja mēs šo te lentīti savērpjam Möbiusa lentā, tad līdz šim viņa bija tāda garlaicīga virsma ar divām pusēm, tad tagad viņa ir tikai viena puse. Domājieties, viņa ir tikai viena puse, ja? Un mala, cik viņai mala? Nu, šai strīpai ir divas malas augšējā apakšā. A šai strīpai, jūs sāksiet tā ļoti uzmanīgi skatīties, viņa ir tikai viena mala. Un izrādās, ka daļiņas, kuras ir ieslēgtas šādās jocīgajās topoloģiskajās telpās, uzvedas arī pavisam jocīgi, un tās viņu unikālas īpašības ir tas, kas dod cerību, nu, iespējams arī uzbūvēt kādu pavisam īpašu kvantu skaitļotāju. Un šāds te matemātisks domu lidojums sakausējums ar praktisko fiziku, tas ir tas, par ko ir tikuši apbalvot 2016. Gada Nobeļa prēmija. Tas ir klausos pēc tādu tiešām lēciena, kas gatavo kaut ko nopietnāku tālākā nākotnē. Bet ja mēs runājam par nākamo gadu uzreiz, un droši vien, ka šīs vielu topoloģisko īpašību fāžu atklājumu netiks uzreiz iemiesota tādā applied science, kā saka, praktiskajā zinātnē. Bet kas, ko mēs varam sagaidīt tādu, kas briest? Kas briest. Nu, godīgi sakot, tas nenotiks nākamgad un nenotiks aiznākamgad, bet ne, aiznākamgad, 2018. Gadā tiek plānots palaist nākamās paudzes lielo kosmisko teleskopu un ieraudzīt, un tam teleskopam ir jābūt ļoti augstam, jo gaisma, kuru mēs īsti lāga nevaram saskatīt caur Zemes atmosfēru, ir siltuma gaisma. Kādreiz tā ir bijusi normāla redzamā gaisma, bet kopš visuma radīšanas tā ir kļuvusi tik sena, ka to vairs ar parasto teleskopu saskatīt nevar. Un es ļoti ceru, ka šīs te Jamesa Webba kosmiskais teleskops atklās mums pašu pirmo zvaigžņu gaismu un palīdzēs labāk saprast, kāpēc galaktiku centros ir tie milzīgie melnie caurumi, kā viņi tur ieviesušies. Un kas varbūt ir tā nu, lielākā tāds lielais neērtais jautājums fizikā, kas tā ir par pievilkšanās spēku anomāli. Vai tā ir tumšā matērija, vai tomēr gravitācija kaut kas nav kārtībā. Un tieši šis starpposms, pirmais miljārds gada mūsu jaunajam, tikko dzimušajam visumam, tas ir tas, ko es ceru pavērsies astrofiziķu, astronomu un plašākas sabiedrības acīm. Tā kā mēs noteikti dzirdēsim par kosmosu, nu ja ne nākamā gada, tad tuvākās 10 gadus laikā noteikti. Šis gads īpaši iezīmējis arī ar Romas pavesta paziņojumu attiecībā uz evolūcijas teoriju un lielā sprādziena teoriju. Viņš nenoliedz, viņš saka, ka baznīca saka, jā, šīs teorijas patiešām ir pamatotas. Nu, tiesa, to pamatā ir radīšanas brīnums kā tāds. Nu, es domāju, cilvēci ir pakāpeniski jāpierot pie tā, ko viņa atklāja un kā Dievs šajā pasaulē atklājas. Tas, ka šie brīnišķīgie zinātnes sasniegumi var tikt skatīti arī kā radītāja izpausme pasaulē, tas skatu punkts man absolūti nav svešs, un es, jo sevišķi šodien tādu, zinām, satraukumu, nierastu satraukumu gaidu tikšanos ar Tezē sveceļniekiem šeit Rīgā. Viņiem tiek rīkots vairākas darbnīcas par dažādiem jautājumiem. Viens no tiem jautājumiem ir zinātne, radība zinātnieka acīm, un man ir liels gods šādu diskusiju vadīt šodien pulkstens 3:00 Nacionālajā bibliotēkā. Starp citu, tā ir atvērta ne tikai svēceļniekiem, ne tikai ticīgiem, bet visiem interesantiem. Un es ļoti gribu pastāstīt, cik ļoti mani uzrunā šī fascinējošais fakts, ka mēs varam redzēt radīšanas gaismu. Ja?
Viņi sauc gudri viedi, kosmiskais mikroviļņu reliktais starojums. Bet tā ir tā pirmā gaisma, lai top gaisma un gaisma tapa. Un mēs viņu, reiz viņu tagad infrasarknajā diapazonā, pat mikroviļņu, jo viņi bija pat pirmā, var precīzi izmērīt. Un ziniet, kāda līkne sanāk? Kāda? Sanāk Planka starojuma likums. Tieši tas likums, ar ko 20. Gadsimta sākuma bija sākusies mana mīļā kvanta mehānika. Nu, es nevaru nestāstīt par šo pasauli. Tas ir tik brīnišķīgi. Tā kā pašā noslēgumā īsi jūs prognoze nākamajam gadam. Prognoze tāda, kas noteikti piepildīsies, jo, kā mēs zinām, domas spēks, ja notiek, ja tiek noiets pareizais ceļš, spēj materializēties. Ceļš mums pašiem jānoiet, bet varbūt to vizienu noprognozēju. Mums būs daudz pārsteigumu, kas liks latviešiem sajusties lepniem par savu valsti un tās personībām.